Rožu zirlapām kaisīšu taku, uz kuras baltas sniepās uz krīt, zinot, ka nāksi kupanām cauri pie manas sirds, varbūt jau rīt. Rožu zirlapām kaisīšu krīdu, pa kuru staigāsi varbūt jau rīt, svecas liesmai apspīdot augumu ārā, kad baltas sniepās uz krīt. Rožu ziedlaps taisīšu vannā, kurā mazgāsies varbūt jau rīt. Ietērta putu smaržīgā sagā, baltākie sniegi ārā, kad krīt. Rožu ziedlapām kaisīšu gultu, kurā gulēsi varbūt jau rīt. Ietīts sapņu viskaistākā sagā, baltākie sniegi ārā, kad krīt.